Esiet sveicināti šajā svētdienā Luteru baznīcā Tornikalnā. Un ja pat jums šī nav svētdiena, kad jūs šo skatieties, ja pat tā ir kāda cita diena vai kāda cita stunda, tad ziniet, priekš jums tajā ir kaut kas no svētdienas. Daudzās valodās svētdienu sauc par saules dienu. Mūsu dzīvē ik pa brīdim jābūt tādām dienām vai stundām vai ceturkšņiem, kur mēs saprotam un gaidām uz sauli. Kāds dienas ir saulains paši no sevi? Nevienmēr tās ir svētdienas. Bet galu galā mums ir jābūt kādām dienām dzīvē, kur mēs sakam, šī būs mana saules diena. Tajā es meklēšu sauli. Es to meklēšu visā, kas būs, kas notiks, ko es satikšu, ko es piedzīvošu. Es meklēšu to visos pakšķos, visos stūros, visos kaktos, visās tumsās, visās savās šaubās un jautājumos. Es meklēšu sauli. Vai arī šī diena, kad jūs šo redzat, jums katram ir saules diena. Un es labprāt nolasīšu šai svētdienai paredzēto psalmu. Tas ir 122. Psalms. Ar nosaukumu Dāvida augšupceļa dziesma. Nopriecājos, ka tie man teica, ejam uz kunga namu. No mūsu kājas stāv tavos vārtos, Jeruzāleme. Jeruzāleme, pilsēta, kā tu uzcelta, itin kā sasieta visa kopā. Ciltis tur augšā kāpj, kunga ciltis. Kā pavēlēts Izraēlam slavēt kunga vārdu. Tur arī dzen novikti tiesas sēdekļi, Dāvida nama sēdekļi. Lūdziet Jeruzālēmē mieru, lai tie ir rimti, kas mīl tevi. Lai valda miers tavos vaļņos, rimums tavās pilīs. Manu brāļu un draugu dēļ sacīšu, miers tev. Kunga mūsu Dieva nama dēļ gādāšu par tevi. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un šajā brīdī mēs
Katrs atcerēsimies, ka esam grēcīgi cilvēki, ka mums daudz kas ir nodarīts un daudz ko esam citiem nodarījuši mēs. Un tāpēc mēs nāksim Dieva priekšā grēksūdzes lūgšanā un sacīsim grēksūdzes lūgšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gaužas sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla Jēzus Kristus mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Ja nu šī ir Tava patiesa grēksūdze un lūgšana, tad atbildi iekšēji sacīdams jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Kungs ir apžēlojies, Kristus ir apžēlojies, kungs ir apžēlojies. Un tāpēc uz tādu Tavu grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēja, es Tev pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esi no grēka atraisīts un visi Tavi pārkāpumi ir Tev piedoti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Un pirms mēs ieklausamies šai svētdienai paredzētajos svēto rakstu lasījumos, mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, Tu, kas esi debesu un zemes kungs, kam pieder visa vara, mīlestības vara, kā debesīs, tā arī virs zemes, mēs Tev lūdzam valdi mūs ar savu svēto garu, mīlestības, piedošanas, miera. Ar to garu, kas nāk no Tevis, kas ir izliets pār visiem un visu pasauli. Lai Tavā garā mēs ieklausamies Tavos vārdos no visas sirds. Saklausam, ko Tu mums gribi sacīt. Šos vārdus sevi uzņemam un ļaujam tiem augt un veidoties un veidot mūs un ļaujam, lai tie mūs maina. Lai tie maina to, kas ar mums ir, notiek, ko daram, kā domājam, kā raugāmies, lai mēs topam svēti. Un lai visās lietās paļaujamies uz Jēzu Kristu, Tavu dēlu, uz viņu vienīgi, un visu savu cerību uz viņu liekam. Un tad skatāmies un mācāmies, kā varam pēc Taviem vārdiem dzīvot, sargājoties no visas apgrēcības, no ļauna, kamēr mēs mūžīgi svēti būsim, caur to mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Lasījums 10. Svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. No 2. Mozes grāmatas 19. Nodaļas. 3. Mēneša 1. Dienā pēc Izraēla dēlu iziešanas no Ēģiptes viņi nonāca Sīnai tuksnesī. Viņi devās ceļā no Refidīmas un nonāca Sīnai tuksnesī. Apmetās tuksnesī un tur Izraēls uzcēla nometni kalna pakājē. Tad Mozus kāpa pie Dieva un kungs sauca uz viņu no kalna. Tā saka Jēkaba namam, stāsti Izraēla dēliem. Jūs redzējāt, ko es darīju eģiptiešiem, ka es jūs nesu uz ērgļa spārniem un atvedu pie sevis. Un tagad, ja jūs man klausīt, klausīsiet un turēsiet manu derību, tad no visām tautām jūs būsiet mans īpašums, jo mana ir visa zeme. Jūs man būsiet priesteru valsts, un svēta tauta.
saki šos vārdus Izraēla dēliem. Tā Kunga vārds. Lasījums no Pāvila vēstules romiešiem 11. Nodaļas. Es, brāļi, negribu jūs atstāt neziņā par šo noslēpumu, lai jūs paši sev neliktos gudri. Daļa Izraēla ir tikusi nocietināta līdz laikam, kad visas tautas būs nākušas pie Dieva. Un tā tiks izglābts viss Izraēls, kā arī rakstīts. Glābējs nāks no Cijānas, viņš novērsīs bezdievību no Jēkaba, un šī būs mana derība ar viņiem, kad būšu atņēmis tiem viņu grēkus. Pēc evaņģēlija viņi ir Dieva ienaidnieki jūsu dēļ, bet pēc izredzētības viņi ir mīļotie Tēvu dēļ. Dieva žēlastības dāvanas un aicinājums ir negrozāms. Jo tāpat, kā jūs reiz bijāt nepaklausīgi Dievam un tagad esat apžēloti viņa nepaklausības dēļ, tā arī tagad šie ir nepaklausīgi, lai jūs tiktu apžēloti, un arī viņi paši reiz tiktu apžēloti. Dievs visus ir saslēdzis nepaklausībā, lai visus apžēlotu. Tā Kunga vārds. Uzklausījuši svēto rakstu vārdus, uzņēmuši tos sevī, un ticot un cerot, ka tie mūsos veidosies un augs, un arī mūs veidos un mainīs. Mēs apliecināsim savu ticību. Ticību Dievam, ticību Kristum un ticību Svētajam Garam. Un sacīsim iekšēji ticības apliecību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju. Un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu Kungu, kas ieņemts no Svētā Gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cieta zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāju Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz Svēto Garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, Svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar jums visiem šajā dienā. Ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija, kas ir paredzēta šai 10. Svētdienē pēc Trīsvienības svētkiem, un Marka evaņģēlija 12. Nodaļā no 28. Panta mēs tā lasam. Kāds rakstu mācītājs pienācis, klausījās viņu strīdamies. Dzirdēdams, cik Jēzus tiem labi atbild, tas jautāja Jēzumu. Kurš balsas ir augstākais? Jēzus atbildēja, augstākais ir klausies Izraēlu. Kungs mūsu Dievs ir vienīgais kungs.
un mīli kungu savu Dievu no visas sirds un no visas dvēseles un ar visu prātu un ar visu spēku. Otrs ir šis. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Par šiem augstāka baušļa nav. Rakstumācītājs viņam sacēja. Pareizi, skolotāji, tas ir tiesa, ko tu sacēji. Viņš ir vienīgais, un cita nav kā vien viņš. Un to mīlēt no visas sirds un ar visu prātu un ar visu savu spēku un savu tuvāko mīlēt kā sevi pašu, tas ir vairāk nekā visi sadedzināmie un citi upuri. Un Jēzus redzēdams, ka tas gudri bija atbildējis, viņam sacēja, tu neesi tālu no Dieva valstības. Un neviens vairs neuzdrošinājās viņu izjautāt. Tie ir evaņģēlija vārdi. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, lai Tavs vārds nepaliek tikai rakstītais vārds, bet tas iemiesojās mūsos, tas izpaužās mūsos, tas nosaka un vada mūsu ceļus. Jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Reizi nedēļā šis dievkalpojums. Kad Covid laikā apsīka daudzas aktivitātes, patiesībā visas citas, darbi un iespējas, tad daudziem šī baznīcā ierakstītā svētbrīža noskatīšanās un arī kopējā svētdienas satikšanās Zoomā kļuva par iknedēļas praksi, iedvesmas avotu, jā, nepieciešamību. Tas nav ļoti mainījies arī tagad, kad varam jau divus mēnešus tikties klātienē. Viens no Covid krīzes laika ieguvumiem, vismaz man noteikti, dievkalpojums ir kļuvis par daudz izteiktāku visas nedēļas centru nekā līdz šim. Jo tas ir kļuvis, nezinu, mīlīgāks, draudzīgāks, personiskāks, svarīgāks. Jau otrdienā sāku pārdomāt dievkalpojumu tēmu, pārcelāt dažādas idejas, vērot, kas notiek man apkārt, vai kaut kas neuzrunās, neaizkustinās, nedos kādu pavedienu, ko varētu sākt šķetināt, attīstīt. Sāku izvēlēties dziesmas, arī mūziķi grib zināt, par ko jādzied vai jāmuzicē, kāda tēma vai pieskaņotos. Un tad ceturtdien vēlākais piekdien jau visam principā jābūt gatavam. Tiek ierakstīts šis digitālais svētbrīdis, kuri jūs tagad redzat. Tad vēl mazliet, un tad jau tā svētdiena. Un tā izjūta ir, ka dievkalpojums tagad ir daudz lielākā saskaņā pats ar sevi. Un arī pašam man ir sajūta, ka ierodos uz to, te Tonkalnā baznīcas dārzā jau krietni agrāk, ka šeit viss gan izvēl klusu, bet ir tāda viela prieka ar deksmi, un bieži arī tā, ka aizēja no šajienas pēdējais, gan arī izvēl pats pēdējais, kad viss ir sakārtots, viss ir apklusis, viss ir beidzies, un tu atstāji to, kas te ir, un dodies tālāk savās gaitās. Kas tad šajā nedēļā noticis? Viens notikums ir pieminēt vērts. Es izglābu zīriņu. Šis lielais putns, gardumu kārdināts, kaut kā bija iekļuvis visnotaļ patukšā atkrituma tvertnē. Bet savu zīriņa kaurumu dabūjis satapies, ka netiek vairs ārā. Jo kādreiz tas, ko mēs ļoti gribam dabūt, un kam nespējam turēties pretī, var mūs novest kādā šaurā bezizejā. Atkritumu tvertnes malas tik augstas, ka izvaikt ārā nevar, bet pati tvertne pietiekami šaura, lai nebūtu iespējams pietiekami izplest spārnus un tik tārā izlidojot. Tā nu viņš nabaks tur kuņojies jau bija kādu laiku, kad es viņu pamanīju. Viņš bija satraukts, domāju gan. Nezin, cik ilgi viņš jau tur bija sēdējis. Es apgāzu to tvertni uz sāniem, un zīriņš mirka vēl neticēdams,
bet tūdaļ bija brīvībā. Un it kā pateikdamies man, viņš vēl apmeta dažus vokus pirms manas galvas, žēl īdēdams, kā tikai zīriņi to prot, un aizvedoja projām. Un man bija tā sajūta, bija vērts. Šai dienai ir kāda jēga, šī diena bija tā vērts, vai to sākt. Vismaz zīriņš ir izglābts. Un tad es domāju, jā, ka arī ar mums kādreiz tā dzīvē notiek. Mēs nokļūstam vietos un brīžos, kuros nav iespējami pietiekami izpest spārnus, vai varētu tikt no tā visu laukā. Un izvakt arī nevar. Tādos gadījumos ir vienkārši jāgaida. Jātaupa spēki. Un jāgaida glābējs. Tas var būt kāds cilvēks vai notikums, vai kāda atziņa vai atklāsuma. Nav jēgas censties lēkāt vai nobrāst spārns gar tvērtnes cietajām malām. Ja redzam debesis, nāks kāds glābējs, tādā vai citādā izskatā. Galvenais laikam, kad esam tur tvertnē, redzēt debesis. Kaut kā mēģināt izsvēt galvu tajā visā, kur esam iekšā, lai redzētu debesis. Ja tās ir virs mūsu galvām, tad skaidrs ir viens. Vismaz viens ceļš ir pilnīgi brīvs, pat ja šobrīd vēl netiekam pa to nekur tālāk. Bet ja nespējam pagaidām pa to iet. Zīriņš tā teikt sagaidīja debesu risinājumu. Nu, ko lai viņš citu būtu darījis? Viņš vienkārši gaidīja. Mūsu, no vismaz vienas šīs nedēļas debesis, ir sanākšana kopā. Vai nu Tonikalnā, joprojām baznīcas dārzā, vai šajā kopībā, kur varbūt jūs katrs esat tikai viens pats, bet īstenībā kopā ar daudziem citiem. Varbūt kādi no mums šo skatās vai nāk Tonikalnā kopā vai dzirdēts prediķi. Taču es domāju, tas nedrīkst būt vienīgais iemesls. Sprediķi šodien atrodam daudz un dažādi. Mūsu cerība ir nevis sprediķī, bet mūsu kopībā, tajā, kas mūs saist kopā. Un arī, kā teicu, arī tie no jums, kas šo dzird un skatās savos telefonos, planšetēs vai datoros, patiesībā šī atšķirtība no citiem, pat ja jūs tagad esat viens pats, ir visai iluzora lieta. Jo kas var mūs šķirt no tā gara, kas mūs visus vieno? Vai ciešanas, izbailes, vajāšanas, bats, kailums vai kāda dzīves asumi, nekas no tā. Tā jau sen atpakaļ rakstīja apostols Pāvils. Mēs esam savienoti neredzamām saitēm. Un ja arī šīs saites neredzam. Un patiesībā mēs reti, kad tās redzam. Bieži vien tās dzirdam vai sajūtam. Taču tāda ir mūsu ticība. Tā ir paļaušanās uz neredzamām lietām. Tā ir pārliecība par neredzamām lietām, par neredzamām saitēm mūsu starpā. Patiesībā mūsu kopība, tāda vai cita, arī ir vislabākais sprediķis. Kopība, mīlests, viens otru redzēšana, dzirdēšana, sajušana ar visām maņām. Tieši šīs attiecības, šī sajūta, ka neesi viens, ka varam pateikt, paldies viens otram, ka esam. Lūk, tas ir tas, kas mūs arī iznes cauri dzīves vētrām. Neviens sprediķis to nespēj. Un tieši šī kopība ir tā mūsu sakne. Tā ir tā mūsu, tas ir tas mūsu serdens, kas šo draudzi tur jau 13 gadu desmitus. Un ziniet, kas man ienāca prātā? Mazliet tāda paradoksāla doma. Var tā būt, ka patiesībā mūs tur kopā netik daudz šodienas attiecības, kas mums ir vienam ar otru. Ko viens pret otru jūtam vai domājam, kā viens pret otru attiecamies, ko sakām vai nesakām, ko darām vai nedarām. Bet varbūt mūs tur tā kopība, kas ir visas draudzes pamatā. Esmu ievērojis, ka ir tādi augi vai krūmi vai koki, kuri no vienas puses turas zemē ar tādām sīkām, smalkām, trauslām saknītēm.
kuras viegli var no zemes izplēst ārā. Un tad, kad tev liekas, ka tu līdz jau tu esi dabūjis to visu no zemes ārā, atklājas, ka ir kāda galvenā sakna, kas iestiepjas dziļumos un ar to neko nevar izdarīt, to nevar izraut. Nu, to var tikai nocirst. Un man ienāca prātā, ka lūk mūsu dzīves, mūsu attiecības, mūsu devums, dāvana viens otram, ko sniedzam mūsu attiecības, vienam pret otru ir kā šādas mazas trausvas saknītes. Tas nav diez ko stipras. Mēs kaut ko ne tā pasakām un tinkš saknīti puš. Mūsos izaugās kāds rūgtums un tinkš saknīti puš. Mēs veidojam un veidojamies un tad piepaši redzam, ka mūsu pašu būvētājs sāk jukt ārā. Varbūt ir tā, ka mēs savas dzīves laikā nemaz nespējam viens otrā dzīt tādas neizraujamas saknes. Vai kā mēs gribētu, vai kā mēs viens par otru domātu. Mēs esam trausli. Viss, ko mēs darām, ir trausus. Mēs nekad nezinām, ar ko tas vai cits beigsies. Kuram no mums var ienākt prātā, ka šī gada augusts mūsu draudzē būs tāds? Nevienam, jo viss ir trausls. Mūsu spēki, mūsu apņemšanās, mūsu nodomi, mūsu uzskati, mūsu vārdi un pat mūsu ticība. Mēs esam trausli, māli trauki, kuros Dievs nes savu dārgumu mūsu katru. Mēs neesam paši sev saknes, un arī laikam grūti mums būt ir par saknēm viens otram. Pietiek ar pavisam mazām lietām, lai mūs izraut no vietas, kurās paši sev šķietamies tik ļoti iesakņojušies. Varbūt tikai tad, kad mēs vairs šajā pasaulē neesam. Kad mēs tiekam pacelti pāri šai pasaulē, un kad mūsu dzīve ir pabeigta, varbūt tikai tad mūsu saknes iegūst kādu citu raksturu. Tā kā esam tik trausli, un tās saitītas starp mums kā tādas saknes, kuras nemaz tik stingri nekur neturas. Varbūt tāpēc daudzi mūsu piedzīvotie zaudējumi, īstenībā ir mazāki, nekā tie mums pašiem šķiet. Daudzi ātri sadzīst. Un atkal jaunas trausles mazas saknītes izvijās tiem cauri. Un tāpēc mūsu savstarpējais trausums mums ir vienkārši jāņem vērā pašiem. Ja esam trausli, un mēs tādi esam, tad arī mums jābūt saudzīgiem vienam pret otru. Trausvie māvu trauki var izdzīvot, ja tie nesit kopā pieres, cenšas sadarboties un izturas saudzīgi viensam pret otru. Atcerēsimies, ka mēs neviens neesam vīnkoks. Mēs esam tie zari. Mums ir visiem viens vīnkoks, kurš diemžēl var tikai tad noskatīties, ja kāds zaļie zaru, uz kuru pats sēž. Trauslums mums iemāca pieņemt, ka nekas nav mūžīgs, ka viss var būt citādāk, ka viss var ieplīst un viss var saplīst. Trauslums iemāca uzticēties nevis ārējam, bet iekšējam, tai galvenajai saknē. Un varbūt draudz ir šāds Dieva trauslums, kas pastāv nevis cilvēku spēku un varēšanas, nevis izdomas un gudrības, nevis kompetences un ambīciju, bet mīlestības dēļ. Dievas spēkā pastāv. Kristus nāve to mums māca. Viss var aiziet. Un viss var atnākt. Viss var beigties. Un viss var pavisam citādāk sākties. Tas dod mieru. Mēs paši neesam savas laimes kalēji. Kā jau teicu, man šķiet, ka sakņu spēks pieaug laikam ejot. Pagājušā svētdienā es pieminēju draudzes garu. Arī draudzē ir kāds spēks,
arī draudzē ir šāds gars. Jo mums ir kāda galvenā sakne, kāds gars, ko mēs paši netik daudz esam veidojuši, bet kurš veidojas mūs. Un to vienmēr jāatcerās, pie tā vienmēr jāatgriežās. Mēs esam šeit atnākuši tad, kad jau te daudz kas bija. Mēs neesam tie, kas šo visu esam cēluši. Jāņa atklāsums grāmatā šo draudzes garu sauc par eņģeli. Droši vien esiet pamanījuši, ka šajā grāmatā tieši pie draudžu eņģeļiem vēršas Dievs. Nevis pie mācītāja vai pie kādiem darbiniekiem, bet pie eņģeļa. Kristus Jānim saka, raksti draudzes eņģelim, Efezes eņģelim vai tur daudziem citiem. Tur ir daudz un dažādi eņģeļi un dažādas draudzes. Un katram kaut kas cits, ko Kristus saka. Kā saka teologs Walters Wings, šis eņģelis ir šo draudžu korporatīvās būtības. Draudzes gars, etos vai kultūra. Tas ir draudzes garīgums. Katrai draudzē ir savs garīgums, savs eņģelis, kuru var vienkārši sajust, ka tu šajā draudzē ienāc. Tu piedalies dievkalpojumā. Tas ir jūtams gaisā, tas ir jūtams. Pat tajā, ko mēs redzam. Un kurai draudzē piederē to cilvēku bieži izvēlās pēc eņģeļa. Proti, vai šis draudzes garīgums atbilst viņu iekšējām vērtībām, iekšējiem uzskatiem izjūtai dzīves. Un vienas draudzes garīgums veidojas daudz paudžu garumā, daudzu cilvēku ietekmē. Un tas arī nevar pazust vienas paudzes laikā, vai vienu vai dažu cilvēku darbības rezultātā. Jo tas ir kaut kas daudz vairāk nekā konkrētie cilvēki un viena cilvēka dzīve. Eņģels dzīvo. Varbūt pat gadsimtiem. Kaut gan vecie draudz locekļi un daudz mācītāji visās paudzēs jau sen kā miruši, bet garīgums paliek. Es domāju, ka tā arī ir viena liela daļa no katras draudzes galvenās saknes. Jo mēs esam Kristus miesa. Tā ir draudze. Viņas gars, viņas sakne pieder pie tās galvenās saknes, kas nāk no pagātnes un darbojas šodienā. Un mēs varam vai no ar šo sakni saskanēt, vai arī nesaskanēt. Lielākoties neko citu mēs daudz nevaram. Var tā būt, ka nāk laiki un ļoti daudzi cilvēki, kuri nesaskan ar šo draudzes eņģeli. Tas var tā būt, un tad eņģels vairs nevar tā labi izplest savus spārnus. Tad viņš ir kā zīriņš atkrituma tvertnē. Bet debesis vienmēr ir atvērts. Un tieši no turienes nāk eņģeļiem spēks. Un es ticu mūsu draudzes spēkam, draudzes garam, draudzes eņģelim. Jo mēs zinām, ka tad, kad daudziem sāk priekšā rēgoties kaps, eņģelim ir pavisam citas ziņas, ko mums sacīt. To mums māca augšām celšanās rīts. Cits starpā šī mūsu svētdienas iknedēļas kopība, kad sanākam kopā digitāli vai klātienē, tā arī nav tikai tā mūsu pašu radīta. Patiesībā tas ir tāds ietvars, kas nāk vēl no Jēzus. Varbūt jūs zinat daži, bet šo svētdienu daudz kur pasaulē sauc par Izraēlas svētdienu. Tāpēc arī mēs dzirdējām Jēzus vārdus, kas nebija vis viņa paša teikt, bet tie bija vārdi, kas ir Izraēla augstākais balsus. Mīl Dievu un savu tuvāko kā sevi pašu. Šī svētdiena mums palīdz atcerēties, ka mūsu galvenā sakne, Kristus saknes, bija Izraels. Nu, piemēram, kaut vai tajā, ka, kā mēs varam labi iedomāties, arī Jēzus apmeklēja dievkalpojumus. Taču tie bija sinagogas dievkalpojumi, kurus viņš apmeklēja un kuros viņš arī cilvēks mācīja. Jēzus vienkārši piedalījās dievkalpojumos, kuri tajā laikā bija. Un nekur mēs evaņģēlijos neredzam, ka viņš būtu aicinājis šos dievkalpojumus mainīt vai reformēt, vai ieviest vispār kādas pilnīgi jaunas. Tās jaunās formas sāk veidoties vēlāk. Taču varbūt tāpēc Jēzus neko, kā mēs to jaušam,
negribēja mainīt, ka viņa laika dievkalpojums bija labs tāpat. Varbūt mēs to nezinām, taču Jēzus laika sinagogas dievkalpojums bija veidojies iepriekšējos gadsimtos pirms Jēzus dzīves, un tas pamatā bija kaut kas ļoti revolucionārs. Jo tas bija viens tāds dievkalpojuma koncepts, ko tā laika antīkā pasaule nemaz nepazina. Jo, ja Jeruzalemes templī ar dievkalpojumu lietām nodarbojās tāda šaura priesteru grupa, un pārējie turējās droši atstatumā, un tie, kas pagāni, tie vispār citā pagalmā, tad savukārt sinagogā jebkuri ar dievkalpojumu saistīti pienākumi bija pieejami jebkuram. Nu, saprotams, to vajag tikai vīriešiem. Bet pat viņi nebija nodalīti no sievietēm, kā tas vēlāk sākās. Un sinagogas būvēja visur, nu, kur vien bija cilvēki. Tas kā reiz bija sinagoga nopelns, ka vēlāk arī baznīca sāka būvēt tur, kur vienkārši cilvēki dzīvoja. Nevis kā tādus tempļus, kādās grūti pieejamās vietās, kādā svētā kalnā vai pie kāda īpaša svēta strauta vai kaut kur citur, kā mēs vēl to šodien varam redzēt kādās citās reliģijās. Un tajā pat laikā sinagoga bija arī kaut kas plašāks nekā tikai dievnams, nekā tikai templis. Jā, tur notika dievkalpojumi, tas bija pats galvenais, bet sinagoga bija arī sociāls centrs. Tas bija draudzes nams, ne tikai dievnams. Un vai arī tur bija dievkalpojumi, tas bija visa centrā, tomēr sinagogā notika visādas apmācības un skolas un diskusijas, nu kā mēs šodien teiktu, lekcijas un semināri. Sinagoga bija kā tāds viens veselums, dievnams un draudzes nams kopā. Tas ir kaut kas, ar ko Jēzus dzīvoja, ar ko viņš uzauga. Man liekas, ka tieši to arī grib sacīt augstākais balsos Izraēlā. Arī šie Jēzus vārdi. Kad mēs dzirdam, ka mēs skatāmies gan uz Dievu, gan mēs klausāmies Dievu, bet mēs arī redzam un dzirdam viens otru. Mīlē Dievu un savu tuvāko. Manuprāt, tāda arī ir mūsdienu baznīca. Tāda viņa var būt, un tādai viņai jābūt. Dieva nams un draudzes nams kopā. Bieži vien zem viena jumta, vai kā mūsu gadījumā, zem diviem jumtiem ar bruģa ceļu pa vidu. Dieva namam un draudzes namam ir jābūt kopā. Starp citu par to vēstīja kāds rabīnas stāsts. Tas gan nav par sauli, bet par dienu. Bet varbūt tas ir par kādu sauvēktu. Kāds skolotājs reiz jautājas saviem mācekļiem, kad pēc viņa domām sākas diena. Nu, kad uzved sauli? Pirmais teica tā, vai tad diena nesākās tad, kad no tāluma var atšķirt suni no aitas? Nē, skolotājs atbildēs. Nu, varbūt, teica otrs māceklis, diena sākās tad, kad no tālienes var atšķirt dateļkoku no vīģes koka. Nē, skolotājs atkal atteicis. Nu, bet kad tad sākas diena? Kā var pateikt, kad salva uzvakus? Mācekļi jautāja. Skolotājs teica, diena sākas tad, kad tu lūkojies cilvēkā un redzi viņā savu brāli vai māsu. Līdz šim brīdim vēl, kamēr tas nav noticis, mūsu starpā valda nakts. Un tad es domāju, cik neparasti. Dieva namā mēs dzirdam evaņģēlija pasludinājumu, mīlestības pasludinājumu. Dieva namā mēs to pieredzam šajā mīlestā, svētā vakarēdienā. Bet kas ir draudzes nams, tur mēs mācāmies to praktizēt. Viens pie otra un viens ar otru. Un tas viss kopā ir draudz. Tik vienkārši. Šajā laikā mīlestības pasludinājums mums ir vajadzīgs divkārt. Kā mēs jau pagājušā svētdienā runājām, lai arī mūsu mācītāju aiziešanu katrs piedzīvo dažādi un pārdzīvo dažādi, tomēr mūsu vidū noteikti ir daudz cilvēki, kuriem tas ļoti sāp. Par šīm sāpēm ir jārunā, tās ir jāuzraksta, tām ir jādod telpa.
No citas puses, un arī es to laikam vēlos pateikt, tā nav traģēdija. Šī iemesla dēļ nevienam no mums dzīve nav vienā mirklī pārvērtusies murgā vai apgriezusies kājām gaisā. Un tomēr citiem sāp vairāk, un citiem sāp mazliet mazāk. Citi var tam pieiet lietišķāk, citi emocionālāk. Tā tas ir, jo bēdas ir. Un ja tās ir, tad tā nav kāda slimība, ko var izārstēt, laikus atklājot, vai kāda problēma, ko mēs varam atrisināt, savlaicīgi kaut ko salabojot. Ja ir bēdīgi, tas ir. Ja ir, tas sērs, tad ir. Un tur nav nekā varonīgi, ja mēs cenšamies izvakties, ka viss ir kārtībā. Tāpēc varbūt tieši viens otra saudzēšana, viens otra zaudējuma lieluma novērtēšana un cienīšana, mīlestības izrādīšana, nerunāšana pretīm otra sāpēm, to neaizrunāšana projām, ir svarīgi ne tikai tagad, bet vispār mūsu dzīvē, kad piedzīvojam, ka kaut ko zaudējam. Jo varbūt kādu esat pamanījuši, ka tad, kad piedzīvot zaudējums, tad tavs adrešu bociņš kļūst plānāks. Var tikai pabrīnīties, kā tas notiek, cik daudz cilvēku tad pagaist no tava apvāršņa. Tā patiesībā ir viena no saibīgākajām sēru pieredzēm, kad tu atklāji, ka izrādās, ka ne viss ir kopā ar tevi. Daudz pārstāja sarunāties, kādi varbūt ir mazliet neiejūtīgi vai nesaprātīgi. Un tajā pat laikā rodās jaunas draudzības, rodās kādas jaunas saites. Daudz kas virspusīgais tad zūd un paliek saknes. Kaut mēs būtu viens otram tomēr tās saknes. Nu tās trausvās, tās mazās, tās viegli pāraujamās, bet tomēr saknes. Nevelti evaņģēlists Lūka šo Jēzus stāstu, šos Jēzus vārdus patiesībā saliek kopā ar mums pazīstamo līdzību par zelsvirdīgo samarietu. Mēs zinām šo stāstu par to sasisto aplaupīto cilvēku, kurš vairs nevarēja pats pat paiet, un viņam tuvākais bija tas, kurš viņam žēlstību parādīja. Un līdzība arī atklāja, kā mēs to zinām, cik bieži cilvēkiem pavisam normāli šķiet necilvēciski izturēšanās, jo visiem bija kāda pamatojuma, lai aizietu garām. Un kā mēs zinām, tikai viens, kurš bija samariets, tas apstājās. Dieva nams un draudzes nams. Ja Dieva nams nerada draudzes namu, tad Dieva namam liels jēgs nav. Tikai tādam Dieva namam, kas rada draudzi, draudzību, mīlestību, saudzīgi attieksmi vienam pret otru, tikai tādam Dieva namam būs būt. Tikai tāds Dieva nams ir saskaņā ar sevi un arī ar Kristu. Jo tāds ir tas nams, kuru mūsos Kristus ceļ. Un tad es domāju, tas ir mans vēlējums. Tas ir mans dziļākā vēlēšanās, kaut mēs ļautos būt tāds nams. Mēs ļautos šim namam mūsos celties. Pacelties, un mūs pacelt, aizraut mūs un sasiltīt mūs. Tāds iejūtīgs, silts, entuziasma pilns nams. Ka tas būtu kas apkārt mums, un arī tas, kas iekšpus mums. Un tad arī pie mums piepildītos tie Jēzus vārdi, kurus viņš saka. Tu neesi tālu no Dieva valstības. Mēs nebūsim tālu no Dieva valstības. Un mēs neesam tālu no Dieva valstības. Āmen. Thank you.
Šajā brīdī mēs arī gribam atcerēties un pieminēt un aizdomāties un aizlūgt par visiem tiem cilvēkiem, kuri arī ir ļoti daudzos un dažādos veidos dzīves grūtībās un sarežģījumos, kuros kaut kas ir apstājies, kuri kaut kā paši ir apstājušies, kuri vairs nevar paiet, kuri nevar izplest spārnus vai izkāpt laukā no tā, kur viņi ir. Mēs gribam atcerēties un aizvilkt par visiem, kas ir kādā tumsā, kādās grūtībās, kādās bēdās, kādā bezpēcībā, kādos ievainojumos, kādā tumsā. Par ļoti daudziem mēs gribam šajā brīdī lūgt, un jūs katrs zinat tos cilvēku vārdus, kas jums ir sirdī, kuriem jūs gribat vēlēt Dieva svētību. Mēs varam uz mirkli paklusēt un aizlūgt par šiem cilvēkiem, kurus mēs katrs savā sirdī nesam. Un arī aizlūgt par tiem, kas mums ir uzticēti. Kopā mums visiem, lai mēs viņus nesam Dieva rokās. Par Aleksandru, par Gunitu, par Daci, Edgaru un Loretu. Un arī ieklausīties šīs dienas lozungu vārdos no vēstules Ebrejiem, kur ir rakstīts tā. Atceraties tos, kas cietumā. It kā paši būtu tiem līdzi saistīti. Atcerieties arī tos, kas pakļauti ciešanām, jo paši būdami miesā esat pakļauti ciešanām. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies. Par to, ko mēs spējam aptvert un apzināties, bet arī par to visu, kas mūs ir veidojis un veido. Par to visu lielo ceļu, kas ir bijis pirms mums, kas ir atstājis mūsos kādus ārējus vai iekšējus vaipsts. Arī par to, kas ir atstājis mūsos kādus rētus, kādus nospiedumus. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka lai kas mūsu dzīvē būtu, lai kadreiz cik lieva tums vai neziņa, vienmēr pienāk tā saules diena. Vienmēr kādā rītā mēs pamostamies un mēs jūtam, ir saule, ir citādāk. Ir kāds prieks, ir kādas cerības, ir kādas gaidas. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, ka mēs būtu kā tādi augi, kuri stiepjas pretī. Saulai arī tad, ja mēs to neredzam. Jo mūsu dzīves var dažādi griezties. Kadreiz tās griežās līgani, kadreiz tās klumpačo. Un tomēr, Kungs, saule vienmēr ir. Tāpat kā dabā, tāpat arī mūsos. Jo Tu, Kungs, esi mūsu saule, un patiesībā katrā dienā ir kaut kas no Tavas saules. Katrā dienā kaut kas no Tavas gaismas. Katrā dienā sava svētība, katrā dienā sava jēga, katrā dienā Tava klātbūtne. Jo Tu, Kungs, esi visu mūs atpestījis un dāvājis mūžīgo dzīvību. Un tas nav kaut kas tikai pagaidām, vai uz stundu, vai uz nedēļu. Tas ir kāds pamats, kādas saknes mūsos, kāds stiegrums un izturība mūsos, uz kā mēs varam celt visas lietas, zinādami, cik tās trausvas, cik tās vārgas, cik tās īsvaicīgas. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūs radījis par cilvēkiem, kas esam Tavi bērni. Šo saiti, šo galveno sakni, šo mūsu serdeni, mēs Tev lūdzam palīdz mums vienmēr atcerēties. Palīdz to mums redzēt viens otrā, palīdz mums uz to uzticēties. Palīdz tai būt par to galveno, kas mūsu dzīves veido. Kas nosaka to, ko mēs darām un sakām,
kā mēs vispār esam šajā pasaulē katrs. Mīļais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mēs neesam vieni paši. Un pat tad, kad esam vieni paši, mēs nekad neesam vieni. Mēs Tev pateicamies par visām tām kopībām un kopienām, par visām tām daudzām un dažādajām draudzēm, kur mēs varam piedzīvot mīlestību viens no otra. Kur mēs varam dzirdēt Tavu mīlestības pasludinājumu, saņemt Tavu mīlestības mīlestību un arī piedzīvot to, ka esam cilvēki, kas esam spējīgi mīlēt un kas esam spējīgi arī mīlestību saņemt. Un mēs Tev lūdzam, lai tas ir tas galvenais. Nevis mūsu domas vai viedokļu uzskatu un lēmumu un rīcības, bet vai Tava mīlestība valda. Jo tiešām tai pieder visa vara debesīs un virs zemes. Tai ir pakļautas visas lietas, pat ja mums vēl tā neizskatās. Un tāpēc mēs Tev aizlūdzam par visu Tavu baznīcu, tuvumā un tālumā. Mēs Tev lūdzam par visiem baznīcas kalpotājiem un vadītājiem, par visiem tiem, kuri tiecās, lai Tava valstība būtu redzama šajā pasaulē. Lai Tava valstība gan nāktu, gan jau daudz kur būtu atnākusi. Pie tik daudz cilvēkiem, pie tik daudz notikumiem, tik daudzos brīžos un laikos. Tavās rokās, kungs, mēs liekam visas lietas. Tev uzticam katrs sevi un visus mūs. Un tāpēc lūdzam tiem vārdiem, kurus tu mums esi mācējis un kurus tu mūsos turpini lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru.